Mīļie draugi, kā jau parasti neliels atgādinājums sākumā, ka šos meditācijas vakars mēs filmējam un ierakstam, un ieraksts būs pieejami internetā, mājaslapā, līdz ar to ņemiet lūdzu to vērā. Bet kā jau es to pagājušajā reizē solīju, šīs sezonas pirmajās reizēs mēs apstāsimies pie vienas tādas lielākas tēmas ar mazliet pretenciozu nosaukumu. Proti, es to gribētu nosaukt par izredzēto ceļš. Tāda būs šī tēma, izredzēto ceļš. Un kā jau sacīju, varbūt kādam tas izklausās mazliet pretenciozi, nu kas nu mēs daudz par izredzētajiem, vai ne? Pie tam mūsu izpratne un izjūta attiecībā par to, ko tas nozīmē, varbūt ļoti dažāda. Varbūt kādam liekas, nu, kāpēc, teiksim, nezinu, Dievs tur ir izredzējis kādus cilvēkus, vai kāpēc mums vajadzētu vispār būdamiem latviešiem, kāpēc mums vajadzētu lasīt ebreju kaut kādus tekstus un kāpēc vajadzētu mums viņus uzskatīt par izredzētākiem, varbūt nekā sevi. Tātad no vienas puses mēs varbūt jūtamies mazliet aizskarti, ka kāds ir izredzēts un mēs nē, un tur apakšā ir zinām varbūt pat skaudība un vēlēšanās pašiem tādiem būt. No otras puses, protams, visi, kas esam veco derību lasījuši šo slaveno stāstus par izredzētajiem, tad mēs redzēsim, ka, protams, visi kā viens šie stāsti liecina, ka būt izredzētam tas nebūt nav ne vienkārši, ne kaut kā ļoti viegli un patīkami. Tas ir saistīts ar ļoti lieliem pārbaudījumiem, ļoti lielām grūtībām. Un faktiski ar to es gribētu tad arī sākt, ka vēlreiz atgādināt tiem, kas varbūt jau to zinat, vai paskaidrot tiem, kas mazāk ar šo jēdzienu esat saskārušies, ka šis vārds izredzētais vismaz Bībeles kontekstā gandrīz vienmēr nozīmē, ka kādam cilvēkam vai cilvēku kopienai ir dots kāds īpašs uzdevums, kāda īpaša loma, īpaša misija, ja tā drīkst teikt. Un izredzētība ir galvenokārt saistīta ar šo izaicinājumu savu īsto lomu, misiju, uzdevumu šajā pasaulē piepildīt. Un no vienas puses būtu diezgan briesmīgi, vai ne, ja mēs konstatētu, ka manai dzīvei nav nekādas jēgas un misijas un nolūka. Tā ir tāda briesmīga sajūta, ka es esmu vienkārši skrūvīta kaut kādā mehānismā. Nu, varbūt brīžiem es varētu paslēpties no dzīves grūtībām šajā pelēcībā, bet īstenībā cilvēkam parasti gribās nākt ar savu pienesumu. Bet no otras puses, ja reiz man ir šis mans uzdevums, tad jūs uzreiz varat arī saprast, ka to realizēt nevienmēr ir vienkārši. Tāpēc, ka pirmkārt tas ir grūti, otrkārt citi to nesaprot, treškārt tu pats brīžiem nesaproti, kas tas ir, kas tev ir jāizdara un kā tu to var izdarīt. Tāpēc tas tiešām ir saistīts ar lielām problēmām, bet varētu pat teikt, un lieliem izaicinājumiem. Katrā ziņā izredzētais tas nenozīmē, ka kāds ir, un tas ir faktiski viena no galvenajām tēzēm arī šovakar, tas nenozīmē, ka kāds ir, nezinu, Dievam mīļāks nekā citi. Kā es tūlīt mēģināšu to paskaidrot, iespējams, ka mums jāskatās uz to jēdzienu un vārdu stipri vien savādāk. Nevis tik daudz, ka kāds ir mīļāks Dievam, bet kā reize par to, ka Dievs katrā no mums saskata kaut ko, kādēļ mēs esam īpaši, kādēļ mēs esam ļoti unikāli un vajadzīgi. Un tas, ja es pareizi vispār saprotu to kopējo Bībeles etosu, kā mēdz viņu saukt, respektīvi to kopējo noskaņu un pieeju dzīvei, tas ir viens no galvenajiem tādiem atšķirības punktiem. Proti nevis nonivelēt cilvēku individualitāti, nevis kaut kā viņu nonicināt. Jā, protams, redzēt, ka mēs visi esam daļa no tā lielā veseluma, ko Dievs veido. Skaidrs, mēs esam daļa no šīs pasaules un radības, tas viss ir saprotams. Bet vienlaikus to sakot, mums nevajadzētu to savu atšķirīgo krāsu un atšķirīgo smaržu un atšķirīgo balsi kaut kā nonivelēt un noraidīt. Bet mums vajadzētu kā reiz saprast, ka mēs esam daļa no tā lielā veseluma tieši caur to, ka mums ir mūsu īpašais, unikālais, neatkārtojamais pienesums. Un šī pasaule ir tā veidota, ka viņa sastāv no cilvēkiem, procesiem,
kuriem katram ir sava vieta un savs lielais uzdevums. Tātad vēlreiz izredzētība ne tik daudz, ka kāds ir mīļāks Dievam nekā citi, bet izredzētība kā vienmēr tāds personisks un individuāls stāsts par to, kas mēs īstenībā esam. Jo savādāk, es domāju, ka tad, kad mēs lasam šos tekstus vai dzirdam šo vārdu, mums ir ļoti daudz jautājumu. Vēlreiz stacīšu no vienas puses, mēs gribētu būt izredzētie vai ne? Mēs taču gribētu, lai Dievs mūs mīl. Lai Dievs mūs mīl varbūt, ja tas ir iespējams vairāk nekā citus, vai ne? Vismaz tos, kas mums nepatīk, lai tad viņš nostājas mūsu pusē, nevis to pusē, kas mums nepatīk. Nu, tad mēs varētu daudz ironizēt. Bet, kad mēs lasam vēl šos tekstus, tas lielais jautājums ir, kāpēc? Kāpēc mēs lasam tieši par Abrahāmu, kāpēc mēs lasam tieši par Mozu, kāpēc mēs lasam par Dāvidu, kāpēc mēs lasam par Deboru vai kādu citu cilvēku? Kas ir pieminēts Bībelē, beigās, kāpēc tieši tie 12 apustuļi bija Jēzum. Mums vienmēr tas jautājums ir, kas tad viņos bija tas īpašais, kas viņus atšķīra. Un šeit ir divas galvenās versijas, starp citu tāds ievadam, par ko es aicinu jūs aizdomāties. Tanī brīdī, kad mēs lasam, ka lūk Dievs darbojās šajā pasaulē īpašā veidā pie konkrētiem cilvēkiem, mums ir divas iespējas, divas lielās iespējas. Viena iespēja sacīt, ka tas ir tāpēc, ka šie cilvēki, lūk, jā, viņi bija apveltīti ar kaut kādām īpašām spējām, viņi bija kaut kā īpaši piemēroti tam, lai, nezinu, Dievs ar viņiem darbotos. Un man ir jāsaka tā, ka, ja es atkal drīkstu tā piesardzīgi un pazemīgi ar, zinām, kritikas noti pieskarties tam, kā varbūt paši tā sauktās izredzētās tautas pārstāvi šo lietu ir sapratuši, tad man liekas, ka brīžiem viņi tieši tā ir mēģinājuši to interpretēt. Respektīvi, Dievs tā ar mums darbojās, un Dievs ir tik pretīm nākošs un tik bieži ir uzrunājis mūsu un mūsu senčus, tāpēc, ka kaut kā tie mūsu gēni ir savā ziņā Dievam, nezinu, patīkamāki, tuvāki, mēs varbūt esam kaut kādi dievbijīgāki vai atvērtāki vai gudrāki vai zinošāki vai vismaz garīgāki cilvēki. Un es uzdrošinos teikt, ka jaunā derība ar Jēzu sākot spēcīgi nomaina šo izjūtu, atverot pilnīgi jaunu izpratni par lietām un ļoti skaidri pasakot vienu lietu, ka šāda veida Dieva rūpīgai darbībai pie cilvēka, tādai neatlaidīgai vēlmei kaut kā to cilvēku sastutēt un palīdzēt un dažkārt piedot visu to, ko tas cilvēks dara un neskatoties uz visādām problēmām, turpināt, zināmā mērā ticēt tam, ka tas cilvēks reiz sapratīs, kas viņam ir jāsaprot, ka tas nav saistīts ar to, ka šie Bībelē aprakstītie cilvēki kaut kādā ziņā bija labāki par citiem vai spējīgāki vēlreiz. Bet runa ir par to, ka šī izredzētība un šī pieeja ir vairāk kaut kas, kas raksturo Dievu, nevis cilvēkus. Un ka faktiski Bībele ir stāsts nevis par to, ka ir kaut kādi atsevišķi cilvēki, kas īpaši Dievam rūp un pārējais ir vienkārši nu, tāds fons, bet ka pie šiem dažiem cilvēkiem, kā reizi ieraugot to, cik viņi īstenībā ir problemātiski cilvēki, mēs saprotam, ka tā ir vispārēja, ģenerāla nu, metode, ja tādā rīkst teikt, kā radītājs šai pasaulē vispār darbojas. Un lūdzu, ieklausieties tajā, ka Bībele, tātad vecās darības, varbūt tiešām vecās darības varoņi un viņu tiešo turpinātā izpratnē, ir liecība par to, ka cilvēki ir tādā kā hierarhijā sakārtoti. Ir tādi tuvāki Dievam un tālāki, un vienus viņš atpestī un ar viņiem runā vienalga, kas notiek viņu dzīvē, un tā vien liekas, ka viņi varētu darīt jebko. Tur, teiksim, Mozus noslaktē eģiptiešu uzraugu, viņš ir slepkava, nu kas var būt sliktāks? Nē, bet rezultātā viņš vienalga ir aicināts savu tautu izvest no verdzības. Tur Dāvids pārkāpa laulību, pēc tam izdomā ļoti jocīgas gājienas, kā pie tās sievietes tikt, un faktiski tas atkal ir uz viņas vīra rēķina, un vienalga, viņš ir tas, kas viņš ir. Noās izglāba visu cilvēci caur to, ka uzbūvē savu šķirstu, un
tiklīdz viņš ir izkāps no šķirsta, viņš iedēstī vīna dārzu un tiklīdz viņam ienāks raža, viņš sabrūvē vīnu un piedzerās tā, ka guļ pliks un sākas problēmas un tā tālāk. Nu, tā tad dzērājs, slepkava, laulības pārkāpējs, nu, dodiet vēl kaut ko. Un jūs redzēsiet, ka tie ir cilvēki, kuri ir bijuši ar visādām grūtībām, bet Dievs, vēlreiz atkārtošu, ir ar viņiem darbojies tāpēc, ka vismaz jaunās darības izpratnē tāpēc, lai dotu mums kaut kādu modeli un paraugu. Tajā, kā vispār viņš pret mums kā cilvēkiem attiecās. Tad stāsts nav par to, ka viņi ir izredzēti savu kvalitāšu dēļ, bet drīzāk tas ir stāsts par Dieva atklāsmu. Un tieši tāpēc, ka šie cilvēki ir bijuši tik problemātiski, un tomēr no viņiem kaut kas ļoti liels un labs ir izveidojies, ka tas ir tas stāsts. Saprotat ideju? Nevis, ka ir kaut kādi super cilvēki, no kuriem tad Dievs kaut ko veido, un mēs, nu jā, mēs nabadziņi esam fons. Bet nē, ir super, super problemātiski cilvēki. Nu reāli, nu tā, ka tu brīžiem lasi, piemēram, par tiem pašiem, teiksim, cilvēkiem, kas iziet no Ēģiptes verdzības. Nu labi, protams, mēs saprotam, tur ir literāri teksti bieži vien, un tur nav tas jāņem tik ļoti būtiski. Bet tomēr, ja mēs uz mirkli iedomājamies, ka nu, tas stāsts paredz to, ka tie cilvēki ir pieredzējuši visaugstākā līmeņa kaut kādas nu, brīnumus un atklāsmes un palīdzības, un tas nebūtu nav pašsaprotam, kas viņa dzīvē notiek. Un atkal, un atkal, un atkal. Viņi nesaprot, viņi nezin, viņi nav gatavi dzirdēt. Tad stāsti par to, ka pat tādi cilvēki var tikt lietoti un tiek lietoti. Un atroda savu ceļu. Ja tas ir tas stāsts. Un te es nāku pie tā, ko īstenībā es vēlo šajā ievada reizē jums pastāstīt par šo tēmu. Proti, ka iespējams, ka versija, ka izredzētība ir saistīta ar Dieva izvēlēm, ar kaut kādiem mūsu sasniegumiem, mūsu labām kvalitātēm, ir samērā aplama. Un kā slavenais vecais teiciens, ko varbūt esat dzirdējuši kaut kur, kas savā laikā klīda apkārt arī pa internetu plašumiem, ka Dievs nevis izmanto tos vai mīl tos, kas ir kvalificēti šai mīlestībai, bet viņš kvalificē tos, kurus viņš mīl. Respektīvi, nevis viņš sagaida no mums perfekciju un tad mūs apbalvo ar mīlestību, bet tieši tas, ka viņš turpina ar mums darboties, rezultātā pat no ļoti, ļoti problemātiskiem cilvēkiem izveido kaut ko patiešām lielu. Pie viena maza nosacījuma, protams, ka mēs nepretojamies līdz galam. Jo mēs visi, protams, pretojamies, mēs visi, protams, bieži vien nesaprotam, ko no mums grib panākt. Un tad jautājums ir, kurā brīdī mēs esam gatavi mazliet pavērt durtiņas un šai Dieva darbībai kaut kādā mērā atsaukties. Tas ir tas stāsts. Un ja jūs gribat par izredzētību runāt kā par kaut kādu, tomēr, nu, ka visiem jau tas nav dots, tad patiesībā šis ir tas stāsts. Vai tev izdodas beigu beigās noticēt, ka tu esi izredzēts? Tā, tas ir tas jautājums. Stāsts nav par to, ka vienam tas ir un otram nav. Stāsts ir par to, ka katram ir dots milzīgs, milzīgs, milzīgs potenciāls. Milzīgi, konkrēti un reizē arī brīnišķīgi uzdevumi. Un jautājums ir, cik lielā mērā tev izdodas šim Dieva aicinājumam atsaukties, šim Dieva aicinājumam uzticēties. Ja? Visi ir aicināti, maz ir izredzēti. Šai gadījumā maz ir tie, kas tam aicinājumam atsauc. Nu jā, nu lūk, līdz ar to piemērs tam, kā šī izredzētība notiek, piemērs numur viens un bāri visam, protams, ir cilvēks vārdā Abrahāms, vai vispirms viņu bībelē mēs iepazīstam zem vārdu Abrams, par to esam kādās reizēs jau runājuši. Un šeit starp jūs izdales materiāliem pirmajā lapā ir tātad teksta fragments no pirmās Mozes grāmatas 11. Nodaļas noslēguma un 12. Nodaļas sākuma daļa.
kas ir ļoti nozīmīgs teksts, tā vienkāršā iemesla dēļ, kad atkal atgādināšanas pēc, judeisms, kristietība un islams, šīs trīs reliģijas, kuras šobrīd ap Jeruzalemi un ne tikai nemitīgi savā starpā cīnās un karo. Šīs trīs reliģijas zinātnieki un teologi jau visen smēdz saukt par abrahamiskajām reliģijām. Un tas, ko cilvēki daudzi nezina, ir tātad tas, ka no vienas puses kristietība taču ir sava veida judeisma, kaut kāda korekcija, reforma, nu, protams, kaut kas jauns, un tomēr tajā pašā laikā Jēzus biebrējs un visi viņa pirmie mācekļi biebrēja, un tas nav iedomājums bez judeismu fona, ko viņš darīja. Bet tas, ko arī mēs nezinām, ir, ka līdz pat, jā, 16. Noteikti un vēlākiem pat dažiem gadsimtiem islams pašas kristietības ietvarā tika uztverts kā tāda kristietības sekta, kristietības herēze. Jo islams pieņem gan veco derību, gan atzīst to, ka Jēzus bija Dieva draugs un pavisam īpašā veidā nāca ar atklāsmi. Tikai tā lielā starpība ir tā, ka ja kristieši teica, ka Jēzus mums ir apsolījis, ka tad, kad viņš būs miris un augšām cēlies, viņš sūtīs savā vietā svēto garu, patiesības garu dzīvu darītāju, kas mums atgādinās visas patiesības un vadīs mūs visā patiesībā. Ja kristieši ar šo garu saprata acīm nesaskatāmo svēto garu tā, kā mēs varbūt esam pieraduši par to domāt, nezinu, vasaras svētku kontekstā, ka lūk mūsos ir šī inspirācija un iedvesma kaut ko darīt, un tas ir katram no mums dots, tad islams un konkrēti Korāns interpretē to tā, ka tas Jēzus apsolītais paraklēts vai šis patiesības gars, kas nāks viņa vietā, ir neviens cits kā pravietis Muhameds. Respektīvi, tas ir konkrēts cilvēks, kurš tika atsūtīts tāpēc, vai uzrunāts tāpēc, ka lūk, kristieši bijuši pārāk, nezinu, liberāli, pārāk kaut kādi tādi atļāvušies tur atkāpties no kaut kādiem principiem. Jēzus ir gribējis pa labam mūs uzrunāt un aicināt pie Dieva, bet mēs savā neapjostajā, nesavaldītajā, dabiskajā tendencē būt grēcīgiem, mēs to izmantojam visādā aplamā veidā, un tāpēc patiesības gars nāk un saka mums, kas mums ir konkrēti jādara. Un līdz ar to, ja mēs paklausam, ja mēs esam uzcītīgi tiem viņa principiem, tad mēs esam īstenībā tādi, kādus arī Jēzus gribēja mums redzēt. Respektīvi, šīs trīs reliģijas visas kā viena nāk no viena avota, un jā, tāpēc tiek saukts arī par abrahamiskajām reliģijām, ka visas kā viena atsaucās uz šo cilvēku, Abrahāmu, kas ir mūsu ticības tēvs, kas ir mūsu ticības sākums, kas ir pirmais cilvēks Bībelē, par kuru mēs tā kā varētu sacīt, protams, zinātnieki par to strīdētos un teiktu, nu, mēs to nevaram sacīt, bet varbūt pat kāds arī no zinātniekiem būtu gatavs to sacīt, ka varbūt Abrahāms ir uzskatāms par vēsturisku personu. Ja par Noāsu mums tomēr ir sajūta, ka tas ir vairāk piederīgs tādai kopējai mītu un stāstu pasaulē, kas vairāk ir jāsaprot kā simbols, ka Dievs izredz kādu cilvēku, ar ko turpināt savu darbu, kur pārējie viņi nedzird, tad Abrahāms ir tomēr dzīves cilvēks, ja tādā rīkstēt. Viņš ir eventuāli vēsturisks cilvēks. Un šeit ir šis pirmais teksts, kurā pirmais brīdis, kurā Abrahāms parādās, pirmā Mozes grāmata 11. Nodaļa noslēdzās ar slaveno Bābeles torni, kas starp citu ir ļoti nozīmīgi. Tāpēc, ka Bābeles tornis simbolizē vienu no veidiem, kā cilvēki vienmēr ir mēģinājuši izdzīvot. Un tas veids ir tāds, ka viņi būvējuši piramīdas. Viņi būvējuši dzelžainas impērijas un struktūras, kurās ir visas atbildes un tur šķiet ir viss paredzēts un katram ir savu vieta. Augšā esošie, protams, ir saulē un ir tuvi Dievam un varbūt pat iemieso kaut ko no dievišķām īpašībām. Apakšā esošie, protams, ir vergi un nepieskaitām, ja tā drīkst teikt, vai nenozīmīgi, ja teiksim, masa, bet tomēr tas mums ļauj dzīvot, tas mums ļauj kaut kādā veidā pastāvēt. Un ja jūs, piemēram, mūsdienu pasaulē jūtat tendences, ka kādiem patīk un gribās
atkal just tādu stingrību un skaidrību iepratī tādam plūstošam stāvoklim un situācijai, tad tas ir faktiski stāsts par Bābeles toņu celšanu, par to, ka cilvēkam gribās šo te struktūru un skaidrību iegūt, jo tas dod drošību. Ja tev ir skaidras atbildes, viennozīmīgas atbildes, tad tu vari, kā saka, pieķerties viņām un par to vairs daudz nedomāt, un tad tev ir tāda sajūta, ka mēs stāvam uz drošu pamatu. Un es to pieminu tāpēc, ka jūs redzat šajā tekstā, ko varbūt iemetāt acis, ja jums iznāca palasīt, šis teksts sākas ar Abrahāma tēva dzīves aprakstu, Terah, un Terah, kā mēs to nojaušam, dzīvo tātad, kā te ir sacīts, Kaldejūrā, kas ir būtībā tā laika arī, kad šis teksts ir tapis, tā laika izpratnē tāds kā civilizācijas, nu negluži varbūt centrs, bet tuvu tam, jo viņš dzīvo kultūrā, kura ir ļoti atkal skaidri sakārtot, kas ir šī te divups kultūra, kuru mēs pazīstam caur tādiem interesantiem tekstiem kā Hamurapī likumiem, mēs pazīstam viņu caur vēl pirms tam Šumēru kultūru, epos par Gilgamešu un tam līdzīgām lielām lietām, un mēs redzam, ka tas ir kultūras centrs, kurā kā jau teicu, cilvēks ir izveidojis zināmu sistēmu, ar kuru viņš pasauli skaidro, un šajā sistēmā katram ir ierādīta viņa vieta. Šajā piramīdā, šajā Bābeles tornī, simboliskajā šajā gadījumā, katram ir sava niša, savs plauktiņš, sava sabiedrības ierādītā funkcija un loma. Bet, ja jūs uzmanīgi lasat šo tekstu, man nav laika viņā ietā bībeles interpretācijas nozīmē ļoti dziļiekšā. Ja jūs lasat šo tekstu, jūs varēsiet ievērot, ka visticamāk runa ir par to, ka Tera pats ir dzimis tātad Hārānā, vietā, kas atrodas uz ziemeļiem, saucamajā auglīgajā pusmēnesī. Pusmēnesis bija starp Ēģipti, Nīles ieteku vidusjūrā, kur bija liela civilizācija, tāpēc, ka tur bija upe. Un ja mēdz uznākt kāds sausums, tad tomēr cilvēki varēja izdzīvot, un tāpēc viņi dzīvoja pie upēm. Tas bija viens tāds auglīgs moments, un tad no šīs Ēģiptes gar vidusjūru, gar tagadējo Izraēlu, tā auglīgā, tāda neliela auglīga tāda strēmelīte iet uz augšu, tad ziemeļos viņi sasniedz manas pieminēto Hārānu, kalnus, un pēc tam pat Tigru un Eifratu laižās atkal lejā, un šajā lielajā divu upju starpā tātad veidojas otra lielākā civilizācija. Un visa vecadarība ir nepārtraukta saspēle starp Babiloni no vienas puses, Ēģipti no otras puses un Izraēlu, kas atrodas pa vidu un mēģina atrast savu identitāti. Bet nu, tas arī cits jautājums. Bet tātad, Terads ir dzimis tādā nepārāk lielā centrā un vietā, kas ir šī Hārāna, bet kacim redzot, kādā brīdī viņš ir devies uz šo civilizācijas centru, un viņš ir dzīvojis tur, un tur viņš ir iekārtojies, un kā mēs lasam, viņam tur ir diezgan labi gājis. Bet tad vienā brīdī viņš sajūt konkrētu aicinājumu, iekšēju aicinājumu, doties atpakaļ uz šo savu Hārānu. Kāpēc? Tāpēc, ka viens no viņa dēliem mirst priešlaicīgi un tālaik pasaulē tā ir tāda slikta zīme. Un acim redzot, viņš pieņem lēmumu, ka viņš grib atgriezties savā tēvzemē. Bet ko es gribu teikt ar to? Es gribu sacīt, ka Abrahāms ir gājis līdz savam tēvam un savos dzīves pirmos gadus, dzīvojis šādā gatavā, sakārtotā sistēmā. Nedomājiet, ka tie senie cilvēki, ka viņi bija kaut kādi tādi, nu, labi, viņiem nebija varbūt tādas tehnoloģijas kā mums un tā tālāk, bet viņi bija ar savu pasaules izpratni. Viņi nebija ne haotiski, ne kaut kādi tādi
kuriem izbūt vienalga. Viņi bija izveidojuši savu pasauli, savu kārtību. Un šajā pasaulē un šajā gatavajā kārtībā ir brīnišķīga iespēja vienmēr vienkārši iekļauties. Vienkārši darīt to, ko sabiedrība, cilvēki no tevis gaida. Pildīt savu funkciju. Un, starp citu, tas ir viens veids, kā mēs varam saprast, nu, kas ir mūsu aicinājums. Mans aicinājums ir darīt to, ko no manis sagaida. Sēdēt savā nišā. Būt tam, ko sabiedrība man ir iekodējusi un ieprogrammējusi. Caur manu izcelsmi, protams, bet arī caur to, attiecīgi, kādi resursi man ir bijuši pieeja. Ja? Piemēram, mums ir to ļoti grūti saprast, bet mūsdienu pasaulē, kad mums ir pieejama izglītība, mēs pat nevaram iedomāties, kā tas bija laikā, kad tu piedzimi, teiksim, nezinu, kādā tiešām pustuksneša ciematā. Un nu, tur jau nav ne skolu, ne universitāšu, ne kaut kādu tur stipendiju, ne kaut kas tam līdzīgs. Tu vienkārši esi piedzimis vienā ciematā. Vienīgais cilvēks vai cilvēki, kas ir gatavi tev kaut ko mācīt, ir labākajā gadījumā tavi vecāki. Teiksim, nu nezinu, tavs tēvs var iemācīt tev savu amatu, jo kaimiņu tēvs nemācīs tevi. Viņš mācīs savus bērnus, to amatu, ko viņš dara. Un rezultātā tas bija tikai loģiski, ka principā ar to brīdi, kad tu esi piedzimis, ir jau pilnīgi skaidrs, kur tu dzīvosi, ko tu darīsi, kāds ir tavs darbs, kas ir, ko tevi jānodarbojās. Jo piedošana lūdzu, nu neviens nav ieinteresēts tev kaut kā speciāli palīdzēt. Kā jau teicu, mūsdienās ir savādāk, tu nevar vien izdomāt, ko varētu pastudēt un ko varētu darīt. Ārkārtīgi plašas iespējas. Tobrīd tāda iespēja nav. Un līdz ar to sabiedrība tevi ieliek ļoti skaidrā rāmī. Un šajā ļoti skaidrajā rāmī, kur ir savi dievi, kur ir sava izpratne par to, kā pasauli ir būvēta, kā jau vienā no pagājušās sezonas reizēm mēs runājām, Dievs, mēs lasam uzrunā šo cilvēku, kas tobrīd vēl ir Ābrams, un saka, ej, Te ir latviskais tulkojums, jūs redzat šajā tekstā. Kungs teica Abramam, ej projām no savas zemes, no vietas, kur es dzimis, no tēva nama uz zemi, ko es tev rādīšu. Bet es apturējos, tāpēc, ka ebreiskie vārdi, kas tur apakšā, lech lechā, ir ārkārtīgi interesanti. Jo principā viņus var iztulkot, kā ej prom. Tas ir ļoti loģiski, kā. Bet lech lechā ir īstenībā tulkojams arī kā nāc pie sevis. Vienkārši tas ir tik neloģiski no tādas valodnieciskā viedokļa, ka neviens tulkotājs normāli to neliek. To visi ebreji un vispārie komentētāji komentāros apraksta, ka nu vispār tas to nozīmē. Bet nu, mēs tā sakotam, ej prom, tādā nozīmē, ej pie sevis no savu tēvu nama. Nu, ko tad tas nozīmē? Nu, tas nozīmē, ej prom no savu tēvu nama. Ej prom no zemes. Ej prom no vietas. Un mūsu tulkojumā un mūsu ausīs dominē tas, ka tagad ir jāpamet savu dzimtā vietu. Un tam mēs gribam atkal sacelties un domāt vai dieniņ, tas tāds aktuāls temats mums šeit Latvijā. Un pasaka, Dievs, kāds vēl aicinās mums tagad vienkārši ceļot kaut kur citām vietām, citām zemēm. Tas nav arī tas, ko es šobrīd aicinu darīt, lai gan varbūt kādam tas ir jādara. Bet tas nav mans ģenerālais aicinājums. Lech lechā. Nāc pie sevis. Prom no tādā nozīmē prom no savas zemes, no vietas, no tēva nama. Ka netik daudz runa ir vienkārši par teritoriju, lai gan, protams, Abrahāma gadījumā tas pārvēršās par aicinājumu mainīt vietu, kur tu dzīvo, bet tas tās nāc pie sevis. Un tā nav 21. Gadsimta kaut kāda individualistu izdomāta jocīga lieta, Tā patiešām ir gadu simtiņiem ilgi pazīstama lieta ebreju un kristiešu komentāros, kas saka, šis ir brīdis, kad mēs pirmo reizi dzirdam, ļoti skaidri dzirdam, ka Dieva balss vismaz šajā konkrētajā cilvēkā atklājas kā aicinājums nāc pie sevis. Vai mēs varētu to varbūt citādi pārtulkot, atrodi sevi, vai vēl citādi,
esi uzticīgs tam, kas tu esi. Mācies atrast sevi. Mācies atklāt to, kas tu esi. Un ticiet man, mīļie draugi, arī kristietības paspārnē zem šī lielā virsraksta ir ļoti daudz cilvēku, kuri labprāt apzināti vai neapzināti. Cilvēkiem viņu individualitāti mēdz un grib atņemt. Un tā sajūta ir apmēram tāda, ka tanī brīdī, kad es pateikšu sev vai kādam citam, nāc pie sevis, atklāj to, kas tu esi, ar ko tas beigsies, kā jums liekas. Taču ar kaut ko šausmīgu, vai ne? Katrs tagad nāks pie sevis. Katrs tagad paliks pa lopiņu un darīs to, kas ienāk prātā. Nu, jūs esat to dzirdējuši, vai ne? Respektīvi, tu nedrīkst ticēt, mēs esam grēcīgi cilvēki, mēs nedrīkstam uzticēties sev, mēs nedrīkstam aizmirst, ka mēs nedrīkstam sekot saviem impulsiem, jo viss šie impulsi ir, protams, grēcīguma un kaislība pārņemt un tā tālāk. Un tā ir taisnība, protams. Ka daži cilvēki ļoti gribētu, ka mācītājs viņam pasaka, dari to, ko tu gribi. Un tikai to. O, skaidrs! Mācītājs ļāva. Mācītājs teica, jādara nevis, ko citi saka, bet kas pašam gribās. Bet tāpēc es svarīgi saprast, ka tad, kad Abrahams iziet no šīs te... No šīs te savas iepriekšējās domāšanas un pasaules, kā jūs lasat te pirmajā tekstā tālāk, viņš bija 75 gadus vecs. Un šeit man vēlreiz jāatgādina, pirmkārt, tas man liekas ļoti skaisti. Tāpēc, ka 75 gadi, tas nozīmē, ka mums visiem vēl cerība, vai ne? Un tas nozīmē, ka faktiski, nu, ja var 75 gados, tad jau varēja 85 droši vien. Un tas nozīmē vienkārši nav limita, kurā brīdī tu vari sākt šo ceļu apzināties un iet. Bet no otras puses, kā es arī jums vienreiz to sacīju, īstenībā stāsts droši vien ir par to, ka tobrīd jauka kopā divas lietas. Gadu skaitīšana attiecībā tiešām pret gadiem un gadu skaitīšana attiecībā pret ražas laikiem, kas tā laika pasaulē bija vismaz divreiz gadā. Un tāpēc dažus bībliskos vecumus es sirsnīgi iesaku vienkārši izdalīt ar divi. Un tad, kad tas ir izdalīts ar divi, mēs visticamāk esam dabūjuši samērā tuvu tam, vecuma izjūtai, kāda mums šobrīd ir attiecībā pa cilvēka gadiem. Tāpēc, tad, kad viņam bija 75, tad mēs izdalām uz pusi. 35 plus 2 pusi, 37 plus gadi, 38 tā. Nu tā zem 40, viegli zem 40, un te jau mēs esam klāt pie tā, ko daudz cilvēku mūsdienās pazīst, ka īstenībā dzīves pirmajā periodā mēs bieži vien labprāt kaut kā, no vienas puses mēs esam dumpīgi, protams, tur jaunatni, vai ne? Bet no otras puses tas mūsu dumpīgums arī tāds diezgan paredzams ir. Un faktiski mūsu lielās vērtības bieži vien ir, nu, tādas diezgan saprotam prognozējams un ierakstās tajā, kas ir tas lielais plūdums. Bet tad šajā pusmūžā mūs sāk uzrunāt kādas citas noskaņas, Un mēs saprotam vienu lietu, ka mēs esam kādu strieķīti padzīvojuši, mēs tā kā mazliet esam uzaudzējuši zinām pašapziņu, mēs tā kā mazliet esam nostiprinājušies šajā pasaulē, mums nav vairs tāda sajūta, ka mums vajag tikai to izdarīt, un tad mēs būsim laimīgi, tās ilūzijas arī mazliet samazinātas ir, mēs esam varbūt izgājuši cauri kaut kādam procesam, ka mēs esam iedomājušies, ka tas, ka mums piedzimst bērni, ka tas mūs automātiski padarīs laimīgus, mēs esam sapratuši, ka tas gluži tik vienkārši nedarbojas. Mēs esam kaut kam izgājuši cauri, un tanī brīdī sāk parādīties jautājums, kas es esmu. Un tanī brīdī mēs esam gatavi dzirdēt to, ko šī balss saka, lech lechā, ej pie sevis, meklē to, kas tu patiesībā esi. Respektīvi, es gribu jums sacīt, ka iespējams vēlreiz izredzētība nav saistīta ar to, ka Dievs tikai dažiem cilvēkiem teiktu meklē sevi. Tikai dažiem cilvēkiem viņš dotu kaut kādu iespēju atrast sevi. Bet iet runa par to, ka šis aicinājums ir vienmēr. Taču ir jāpaiet kādreiz daudziem gadiem, lai mēs to dzirdētu. Un iespējams, ka, piemēram, Jāņa evaņģēlijā pieminētais stāsts par kādu...
cilvēku, kas guļ pie Betesdas dīķa un 38 gadus gaida, kamēr sakustēsies ūdens, un tad nu viņš tiks dziedināts, un tad nu viņš varēs kaut ko darīt beidzot savā dzīvē. Un Jēzus viņam saka, klausies, celies kājās un ej. Nej, nevis uz to dīķi, lai vēlreiz mēģinātu kļūt kaut kāds pilnīgi savādāks nekā tu esi, bet ej un dzīvo. Ka tas atkal ir tas pats skaitlis, 38. Tas ir stāsts par to, ka ir jāpaiet diezgan ilgam laikam, lai mēs tā pa īstam sadzirdētu, par ko iet runa. Tanī brīdī, kad mēs tiekam aicināti sadzirdēt to balsi, kas saka, atrodi to, kas tu patiesībā esi. Atceraties pagājušajā reizē, runājot par meditāciju kā tādu, es cita starpā pieminēju to, ka mēs visi esam saistīti ar Dievu tajā nozīmē, ka, nu, ja mēs tā pieņemam to schēmu, ka Dievs mūs ir radījis, un saprotam to tā diezgan tieši, tad ir skaidra viena lieta, ka pirms tu, piemēram, ja mēs iedomājamies analoģiju ar cilvēku, vai ne, pirms es kaut ko izdaru, radu, izformēju, vai vēl jau vairāk, ja tas ir kaut kas sarežģīts, visticamāk, manī vispirms ir nodoms, manī ir kaut kāda iecera, ko es gribu izdarīt. Ok, es varbūt nezinu pats vēl, ko es tur līdz galam izveidošu. Manas rokas veido un es skatos, kas sanāk un es reaģēju. Tas ir tāds radošs process. Bet vienlaikus, tas, ka es gribu radīt, tas vispirms ir manī. Un tāpēc tā senā intuīcija vienmēr bijusi tāda, ka es esmu tāds, kāds es šobrīd esmu, protams, to ir izveidojusi visapkārtējā vide un es pats un tā tālāk. Man ir kaut kāds mans priekšstats par to, kas es esmu, un tas īstenībā ir tas slavenais ego, tā mana konstrukcija attiecībā par to, kas es esmu, kam man ir jābūt, kādam man ir jābūt, bet tur vēl nosacīti dziļāk vai kaut kā, nu kā lai pasaka, augstāk vai dziļāk, kā jūs gribat, aiz tā ir šī Dieva iecera. Tas īstais iemesls, citiem vārdiem sakot, kāpēc tieši tāds ērums, kā es šeit esmu. Un tam nav sakara ar to, ko man mamma ir teikusi, kas es esmu, vai ko mans tēvs ir teicis, kas es esmu, vai ko mans mācītājs ir teicis, kas es esmu, tā. Jā, viņi var kaut ko no tā redzēt, viņi var man palīdzēt kaut kādā ziņā. Bet pēdējā konsekvence, tas ir kaut kas vēl viņpus viņiem, tas ir kaut kas, ko viņi arī tikai mēģina nojaust. Tad, kad tu skaties uz saviem bērniem, tad tu vēl tikai mēģini nojaust, kas ir viņu īstais dzīves uzdevums. Un ja tu pārāk intensīvi gribēsi viņu vietā dzīvot un caur viņiem realizēt savus nepiepildītos sapņus, var gadīties, ka tu viņiem kādreiz traucēsi to viņu īsto esenci, to viņu saikni ar dievišķo, to viņu īsto patību, to viņu īsto būtību. Tu viņiem vari traucēt to esni. Tad lūk, tas stāsti par to, ka ir jāpaiet zināmam, laika posmam, lai mēs saprastu, ka šis aicinājums ej pie sevis un uzticies sev un mācies meklēt to, kas tu esi. Ja tas nav primitīvs, kā mēs to varam saprast, teiksim, tur 11 gadu vecumā varbūt mazliet, ka tiešām tas nozīmē vienkārši super, nevienu vairs neklausīt, ne ar vienu vairs nereiķināties, es pats visu zinu, es pats visu māku. Te runā tas falšais cilvēks, tāpēc, ka tu pat nenojaut, cik tas īstenībā ir nopietni. Un kaut kādā ziņā sarežģīti. Nē, varbūt tu nojaut, bet kaut kādā ziņā varbūt, tici man, līdz zināmam vecumam īsti varbūt to nesaproti. Lai gan tas, protams, viss ir relatīvs, jo katram cilvēkam šis ceļš ir mazliet individuāls. Katrā ziņā vēlreiz gribu sacīt. Es aicinu jūs padomāt, ka ja mēs paņemam šo stāstu ļoti burtiski, tad īstenībā runa ir par cilvēku, kurš varētu nodzīvot vienu ārēji ļoti sakārtotu dzīvi. Mēs redzam, ka viņam ir īpašumi, viņam ir manta, viņam ir kontakti un tā tālāk. Bet kādā brīdī kaut kas viņā saka, ka ir jāuzdrošinās iet savu ceļu. Ir jāuzdrošinās atklāt, kas es esmu. Un nevis vienkārši tādā stulbā opozīcijā visiem, bet tādā nopietnībā, saprotot, ka kaut kādā ziņā tieši tad,
Atceraties, ko es sākumā teicu. Tieši tad, kad es esmu tas, kas es esmu, atšķirībā no citiem, es īstenībā esmu visnoderīgākais arī tiem citiem. Tas ir tā kā komandā. Ir jau forši, ja viss ir vienādi, bet tad tā no vienas puses nav pārāk efektīva komanda. Izņemot, ja viņiem jāizdara ļoti taisnu virzienu uzdevums. Laba komanda ir, kur ir dažādība. Un šī dažādība spēja savā starpā sadarboties, tāpēc, ka mēs šo dažādību novērtējam. Mēs saprotam, ka neviens nevar visu, un katram ir savs pienesums. Ja izdodas šādu noskaņu dabūt, un katrs tiešām ar to, kas viņš ir, nevis ko viņš iedomājās, kas viņš ir. Es, piemēram, gribētu būt priekšnieks, un tad no es tagad visiem stāstu. Stop, mēs visi gribam būt priekšnieki. Jūs iet grāmatnīcā, tur ir pilns grāmatas par to, kā kļūt par līderi. Nav neviens grāmatas par to, kā kļūt par sakotāju. Bet lielākā daļa cilvēku ir sakotāji. Un tas ir ok, jo tas līderis arī neko nevar izdarīt, ja viņam nav cilvēki, kas ir gatavi sakot, un kas ir spējīgi sakot, un kas ir spējīgi ieraudzīt to, ka es varu piedalīties pie komandas darba. Nu, sportā to saprot cilvēki. Tu nevari sporta spēli, komandas spēli spēlēt, ja tu nerēķinies ar citiem, ja tu neesi gatavs padot bumbu otram. Tāpēc mēs mācamies novērtēt šo dažādību un tieši caur šo dažādību un caur to, ka es esmu tas, kas es esmu, es varu būt īstenībā noderīgs citiem. Tātad tanī brīdī, kad es esmu gatavs šādi to dzirdēt, tanī brīdī mums ir jāsaka, ka eventuāli katrā no mums šī balss skan. Brīžiem mēs viņu aizsadzam. Apzināti vai neapzināti, ar gatavajām atbildēm, ar mūsu koncepcijām. Balss saka, klausies, tavs īstais aicinājums ir šis. Respektīvi, tas, ko tu īstenībā vari vislabāk izdarīt, ir šis. Bet manā koncepcijā par mani, ko man ir iedevuši apkārtējie cilvēki, nu tas ir kaut kas tāds, ar ko naudu nevar nopelnīt, ar ko, teiksim, nu saprot, Nē, nu okei, okay, tas manī ir, bet nu vienalga, nu tas tā vienkārši manī ir. Bet es centīšos darīt to, ko es redzu, ka tas ir tā vērts. Redz, mēs ignorējam, mēs apklusinām, mēs padaram to balsi nebūtisku. Bet 38 gadus nosēdējuši pie Betesdas dīķa vai 37,5 gadus nocīvojuši Kalde jūrā un Hārānā, mēs vienā brīdī varbūt esam gatavi un griboši kaut ko citu dzirdēt. Un izredzētības ceļš ir mācīšanās šo te balsi pazīt. Ābrahāms sajūt aicinājumu doties meklēt savu zemi, savu īpašo lauciņu, kas ir viņa lauciņš, kas ir viņa uzdevums. Šī balss viņu uzrunā. Un, draugi, ne tikai vienu reizi vien, bet no viena reize, protams, ir izšķirošā. Pirmā. Ābrahāmam ir jāizdara izvēle. Tu taču nu beidz. Nu ko? Tu taču nevar darīt visu, ko, kas tev vienāk prātā. Tu sēdi kaut ko, tur meditē, kaut kas tev tur atnāk. Tas taču ir kaķim zemastas. Bībele, pareizās lietas, garīgā vadība, mācītājs, kurš tev pasaka, kas tev ir jādara. Tā ir lieta, kā iet uz priekšu. Jā, tas, kas tev tur sirdī notiek. Ko tu zini, kas tas ir? Varbūt vēlns ar tevi runā. Varbūt tur kaut kādi tumšie spēki darbojās. Ja? A kāpēc tie tumšie spēki darbojas un gaišie nedarbojas, paliek atvērts jautājums, bet nu labi. Ir grūti uzticēties. Un ir iespējams, es jau nenoliedzu to, ir iespējams sava ego balsi sajaukt ar savu dziļo ieceru un nodomu. Protams.
Un var gadīties, ka te vienkārši mans ego, man vienkārši vēlēšanās dzīvot vienkāršāku un vieglāku dzīvi, nonāk konfliktā ar sabiedrības interesēm. And that's it. Un es vienkārši to nosaucu, ka tas ir mans lielais garīgais aicinājums. Kaut gan patiesību sakot, es vienkārši aizsadzosies kaut kādiem vārdiem, lai nedarītu to, ko citi no manis sagaida, bet vienkārši darītu to, ko es gribu. Bet tas, ka tomēr manī ir tas aicinājums, tas, ka manī ir kaut kas, un ka man var būt šajā pasaulē vēl ar vien, lai cik 75 un 80 gadi, vēl ar vien ir kaut kas, ko man ir šajā pasaulē jāatklāj, ka tas ir tāds interesants process, to Dievu ieceri priekš sevis atklāt. Lūk, tam uzticēties, tas ir tas jautājums. Un, ziniet, jo pārliecinošāk ir sabiedrība, jo viņi ir skaidrāk, jo droši vien grūtāk tam ir ticēt. Tāpēc tas nav vienkārši, kas tur notiek. Abrahāms sadzird šo balsi, kas saka, es tev esmu izredzējis. Es tev esmu paredzējis to un to. Tu pat vēl nezin, ko es esmu paredzējis. Nāc līdzi, es tev to parādīšu. Ej pie sevis, ej pie sevis, ej pie sevis. Kas es esmu? Es tevi svētīšu, un tu būsi par svētību. Es tevi esmu radījis. Es tevi esmu saucis tavā vārdā. Tu esi mans. Te es citēju vienu citu Bībeles vietu. Respektīvi uzdrošināties to, kas es esmu, patiešām realizēt. Un vēlreiz jums pasvītrošu, draugi. Tas jau nav pretrunā tam, ka mēs saprotam, ka mēs visi esam daļa no viena procesa. Tas nav pretrunā tam, ka es saprotu, ka mēs visi esam daļa no viena gara, ka šajā pasaulē visu dara. Bet tas viens izpauž šajā ļoti lielajā dažādībā. Un tieši caur to tas process vispār notiek. Tas ir ļoti bailīgi, ka kāds tev aicina uzticēties tam, ka tu esi izredzēts. Ka Dievs tevi redz. Ka tavs uzdevums nav saplūst ar okeānu. Ziniet kā, nu tas ir tā super, ne? Man varētu būt uzdevums, man varētu būt kaut kas jādara šai dzīvē, baisi, bailīgi, ja? Otrs saka, liecies mierā, vienkārši čšš. O, jā, es paslēpjos un ir droši. Un tad es sēžu savos krūmos. Un pēc 38 gadiem es paceļos un es domāju, Bet cik ilgi es sēdēšu taisa krūmos? Ne? Saprotat, dzīvē ir dažādi periodi. Dažkārt liekas ļoti simpātiski tas, ka čš, nav nekā. Un kādēļ es citreiz ir svarīgi, ka tu saproti, ka ir kaut kas. Līdz ar to tā tiešām ir miedarbība. Iespējams, ka tā balss visu laiku skan. Bet vai es esmu gatavs viņu dzirdēt? Vai es esmu gatavs viņu atsaukties? Vai es esmu gatavs paklausīt? Vai es esmu gatavs riskēt, vai es esmu gatavs mēģināt to darīt. Jo, kā jau sacīju, man ir jāmācās uzticēties tam, ko neviens cits nevar īsti pārbaudīt, un ko īstenībā neviens cits tā līdz galam nevar manā vietā pateikt, kas tad es esmu. Jo kāds var teikt savu viedokli par mani, bet kas es īstenībā esmu, to es varu uzzināt tikai cauri dzīvei ejot. Man jāuzdrošinās ticēt. Man jāuzdrošinās mēģināt atsaukties. Un tāpēc noslēgumā es pievēršu jūsu uzmanību tai otrai izdales lapai, kas ir Kristīgās meditācijas kopienas dibinātāja, benediktīniešu mūka John Maine instrukcija attiecībā par kristīgo meditāciju. Un man liekas, ik pa brīdim ir vērts pie šiem te Tekst, pie šīta teksta apstāties. Tā īstā viņa instrukcija ir tas pirmais fragments, kur ir zem virsraksta apraksts. Tur tālākais ir jau bišķiņ jau piefrizēts, un tas nav tieši no viņa. Bet tas, kas sākās ar šo vādu apsēdieties un beidzās ar meditējiet katru rītu un vakar 20 līdz 30 minūtes, ir viņa instrukcija, īsts kopsavilkums, ko nozīmē kristīgā meditācija. Un es nezinu kā jūs, bet es neesmu atradis neko, vienkāršāku un vieglāku par šo instrukciju. Man liekas, viņu ir vērts turēt sev acis priekšā. Vienkārši es to iedodu jums vēlreiz līdzi. Pārlasiet, ieraugiet ar kādu
savā ziņā elastību un vieglumu. Viņš runā par to, kas ir meditācija. Nesarežģīsim to, nesakomplicēsim to. Kāpēc? Tāpēc, ka tad, kad es sarunā ar Dievu, ieeju ar pilnu koncepciju par to, kas es esmu un ko Dievam man ir jāsaka, tad visticamāk viņš man arī to teiks. Proti man liksies, ka viņš man to saka. Ne, nu, var būt kaut kāda izņēma. Bet lielākoties ne. Tas ir tāpat tās, kā jūs atnākat pie padomu devēju un jūs gribat, lai viņš jums pasaka, ka šitā lieta tiešām ir jābeidz. Nu, tad jūs jau zināt, kas jums jādara. Jums ir jāpieved visi argumenti, lai jebkuram muļķim būtu skaidrs, ka tā lieta ir jābeidz. Un šis padomu devējs teiks, jā, tā lieta ir jābeidz. Un tad jūs teiksiet, re, pat mācītājs teica, ka jābeidz. Es dabūju zīmogu uz tā, kas manī jau ir. Tāpēc, jo ļoti lielāks ir uzstādījums, jo lielāka iespēja ir, ka es komunicēju patiesībā ar savu ego, ar savu koncepciju. Palaiž vaļā, laižam vaļā. Nav vienkārši, galīgi nav vienkārši, bet tāpēc vingrinamies. Bet iemesls, kādēļ es devu šo lapu, ir tas tālākais. Proti, tur melniem burtiem ir izcelta meditācijas ievadu lūkšana. Pirms daudziem gadiem vienā no meditācijas vakariem mēs garu un plaši par šito runājām, kas tajā lūkšanā ir ietverts. Un ja šeit mēs lietojam brāļu klausu lūkšanu ļoti bieži, tāpēc, ka to ir viegli atcerēties, un viņi pat pa sevi tādu savu veidu mantriska lūkšanu, tad Johns Mains ieteica šādu lūkšanu. Respektīvi, tad, kad tu esi apsēdies, noskaņojies, tu esi gatavs šajai meditācijai, viņš saka, sāc ar šādu lūkšanu. Debes Tēvs, atver mūsu sirdis tava dēla gara klusējošajai klātbūtnei. Vadi mūs noslēpumainajā klusumā, kurā tava mīlestība atklājas ikvienam, kas sauc Maranata. Un tā ideja ir tā, ka īstenībā tu sāc, pirmoreiz tu pasaki šo vārdu Maranata, un tu vienkārši viņu turpini. Tu vienkārši viņu turpini kopš tā mirkļa, visas tās minūtes vai laiku, kas tev meditācija ir atvēlēts. Bet kāpēc es gribu šo mēnu lūkšanu šodien izcelt? Un varbūt pat pamēģināsim viņu pēc mirkļa lietot. Iemesls ir tāds, ka šajā lūkšanā ir divi ļoti svarīgi akcenti. Tātad debes Tēvs atver mūsu sirdis tavai klusējošajai klātbūtnē. Tava dēla gara klusējošajai klātbūtnē. Viņš, protams, trīsvienību šeit ieliek iekšā, un tas ir ļoti nozīmīgi. Bet ko nozīmē klusējošā klātbūtne? Tas nozīmē, tā klātbūtne ir, viņa ir klusa, viņa ir vienkārši jāuztver. Pēc tā ir tā problēma. Mūsu galva ir pilna ar to, kas ir priekšplānā. Bet tā klātbūtne ir tā, kas visu nes. Un stāsts ir par atvēršanos tam, kas jau ir. Šī balss tevi jau skan. Tā pati balss, ko sadzirdēja Abrahāms, skan arī tevī. Nevajag iedomāties, ka ģenētiski pareizākiem cilvēkiem viņi skan, un ģenētiski mazāk pareiziem – nē. Mums nav pamata to domāt. Un tas, ko mēs lūdzam, ir atvērt mūsu sirdi, lai mēs to dzirdētu, lai mēs to samanītu, sajustu, ka mēs esam. Un tad viņš saka, vadi mūs šajā noslēpumainajā klusumā, kurā tava mīlestība atklājas ikvienam, kas sauc Maranata. Divas lietas atkal. Mīlestība, kas Bībeles izpratnē nozīmē šo pamanīšanu, saskatīšanu, novērtēšanu, arī patiku, protams, bet galvenokārt milzīgo labvēlību. Un ideja tāda. Dieva mīlestība nav abstrakta. Dieva mīlestība vienmēr ir personiski, konkrēti attiecinām uz katru no mums. Un viņš saka, šī mīlestība atklājas katram vai ikvienam, kas saka šos vārdus nāca kungs. Citiem vārdiem, kas vienkārši ļauj šai mīlestībai ieskanēties un atklāties. Un tāda noslēgumā meditācija ir manuprāt, un tas izklausīsies būtu ļoti tā
Jā, pretenciozi vēlreiz man jāsaka, un tomēr meditācija ir šis ceļš, šis izredzēto ceļš. Kuri uzskata, ka Dievs mūs ir radījis spējīgus viņa klātbūtni pamanīt, viņa mīlestību sajust, viņa aicinājumu, kādā brīdī sadzirdēt un atsaukties tam. Tas nav stāsts tikai par to, ka citi to ir varējuši, un man ir vienkārši, nu, kā lai pasaka, viņu pieredze jādzīvo. Tā var būt mana pieredze. Un tāpēc, gan šodien, kad mēs meditēsim, gan tad, kad jūs to darat paši individuālā ceļā, lūdzu, mēģiniet to saprast. Tā ir mana komunikācija ar manu Dievu. Tā ir mana komunikācija ar to, kas man ir radījis. To, kuram es esmu vērtīga vai vērtīgs. Tas, kurš mani ir mīlējis. Un sabiedrībai ir viņas viedoklis par to, kādam man ir jābūt, lai es būtu daudz maz uzskatāms par cilvēku. Un manam ego, manam konceptam par sevi ir savs viedoklis par to, kādam man ir jābūt, lai es būtu daudz maz ieskaitīts. Nu, tādā ziņā pats sev varētu ielikt plusiņu, ka ir okay. Bet šeit ir tas, kas man ir radījis. Un viņa priekšā es esmu vienmēr mīlēts un vienmēr vērtīgs. Tāpēc pareiz meditācija ir pilna ar šo iekšējo paļāvību un uzticēšanos. Un es esmu pārliecināts, kā Džons Mēns saka, ik viens, kas klausās, kas piesauc, vienā brīdī sadzird šo balsi. Un tad nākamajās reizēs, kā jau es solīju, mēs runāsim jau konkrētā, kā tas izpaudās interesantā kārtā pie Abrahāma dzīves. Tur ir ļoti daudz vērtīgu lietu, ko mēs varam no viņa pamācīties, bet šovakar es gribēju uzstādījumu. Runa ir par to, kas attiecas uz katru no mums, un jautājums, vai mums pietiek savu veidu drosmes un savu veidu pacietības šo kluso balsi sadzirdēt. Vai ir varbūt kādi jautājumi tik tālu, par ko vajadzētu parunāt šai brīdī vēl? Ir bailīgi, draugi. Ja ir bailīgi, tad ir labi. Ja ir sajūta, ka jūs nezināt, ko tagad darīt, tad arī labi. Tāpēc, ka bailīgi ir būt pašam. Un tas, ka neviens man nepasaka tā pilnīgi precīzi, ko tad no manis radītājs sagaida, tas ir saistīts ar to, ka to atklāju tikai es. Mīļie draugi, šo to Dievs saka tikai katram no jums. Es nezinu, ko viņš jums saka, bet es ticu, ka viņš ar jums grib runāt. Labi.